Latvijas lielākie savvaļas dzīvnieki aļņi līgatnes dabas takās apskatāmi jau vairāk kā 40 gadus. Tiem ir atvēlēts plašākais voljers dabas taku teritorijā. Ar savām garajām kājām, varenu augumu un cēlo galvu, alnis ir mūsu mežu, pļavu, lauku un purvu karalis. Alnēni pasauli pirmoreiz ierauga maijā, jūnijā, kad aļņu mātēm dzimst 1 līdz 3 mazuļi. Atšķirībā no citiem Latvijas pārneģiem, piedzimstot mazo alnēnu kažoks nav viss raips, bet gan gaiši rūzganā krāsā. Turpmāko mēnešu laikā tā pakāpeniski tiek nomainīta pret brūngan pelēku kā vecākiem. Alnēni kopā ar māti turas līdz nākamā gada pavasarim. Paši par vecākiem kļūdami 2. vai 3. Dzīves gadā. Lai uzturētu savu lielo svarīgumu, pieaugušam alnim katru dienu jāpēd vidēji 20 kg barības. Koku zari, lapas, miza, pumpuri, skujas, jaunie dzinumi un dažādi zālaugi ir aļņu pusdienu šķīvja sastāvdaļas. Ragi aļņu bullēniem sāk attīstīties jau 1. Dzīves gadā. Augšanas laikā tie ir samērā mīksti un klāti ar pūkainu ādiņu, kas pirms riesta laika rudenī tiek nobērsta. Skaisti, stipri un žubroti ragi ir aļņa veselības, nevecuma rādītājs. Aļņu kāzu jeb riesta laiks ir septembris, oktobris, kad jāiekaro vislabākā sieva. Tēviņi riesta laikā savu teritoriju iezīmē un aizsargā. Aļņu vīrieši nav pārāk uzticīgi partneri. Parasti viens bullis kādu brīdi turas kopā ar vienu govi, pēc tam ar citu un tā uz priekšu. Senatnē alnis Latvijas teritorijā bija kā totēma dzīvnieks. Tika uzskatīts, ka tik stiprs un varens meža iemītnieks varēs pasargāt cilti no ļaunuma, slimībām, burvestībām un citām nebūšanām. Līgatnes dabas takas ir viena no retajām vietām Latvijā, kur nebrīvas apstākļos aļņi veiksmīgi vairojas un ir devuši jau daudzas veselīgas mazuļu paaudzes. Aļņi šeit jūtas labi, apliecinot to biežās rotaļās un spēlēs, priecādamies par sevi un pasauli visapkārt.